Re, viss ēters ir te! Līdz šim autovadītājus, kas atļauto braukšanas ātrumu pārkāpa līdz 10 km/h, policijas inspektori praktiski nesodīja, retos gadījumos izrakstot brīdinājumu. Lai disciplinētu šoferus, ceļu satiksmes drošības padomes domnīca nākusi klajā ar iniciatīvu arī šādiem autovadītājiem piemērot naudas sodu. Un plašāk Uldis Pirsiņš. Brīdinājums. Tāds sots šobrīd tiek piemērots vieglo automašīnu vadītājiem un motociklistiem par atļautā braukšanas ātrumu pārkāpšanu līdz 10 km/h. Policijas inspektors Artūrs Homa stāsta, parasti šādus vadītājus neapturam. Mēs kā vairāk piefiksējam uzmanību tiem lielākiem pārkāpumiem, jo ja mēs sāksim pievērst uzmanību šiem, teiksim, 10 km/h pārsniegtajiem ātrumiem, ja mums nepietiks laika, lai, teiksim, aizbraukt kaut kādu ceļu satiksmes negadījumu un pievērst tiem, kas vairāk arī pārkāpa, kuri varbūt vēl vairāk apdraud pārējos vadītājus. Inspektors Artūrs Apins ikdienā novērojis, ka autovadītāji bieži brauc nedaudz ātrāk, kā pieļauj ceļu satiksmes noteikumi. Nu, līdz 10 km/h jau liela daļa no vadītājiem, no puse varbūt, jo cilvēki jau to pieņem par normu, ka līdz 10 var pārkāpt. Ceļu satiksmes drošības padomes domnīcas eksperti rosina par atļautā braukšanas ātrumu pārsniegšanu līdz 10 km/h noteikt naudas sodu 10 eiro apmērā. Satiksmes ministrijas apkopotie dati reālajā satiksmē liecina, ka tikai 29% Latvijas autovadītāji ievēro atļauto braukšanas ātrumu ārpus apdzīvotām vietām. Vidēja ātruma pieaugums par 5% rada bojā gaišo pieaugumu par 30%. Un pārbaudot arī citu valstu pieredzi, tepat kaimiņu, nevienā no 18 valstīm, kā teica valsts policijas pārstāvis, nav tā, ka tur nebūtu soda par šādu minimālu ātrumu pārkāpumu. Naudas soda piemērošana atbalsta ceļu satiksmes drošības direkciju, jo šādā veidā ir iespējams mazināt vidējo braukšanas ātrumu valstīm, kas nozīmē mazākus letālu ceļu satiksmes negadījumu riskus. Šogad uz Latvijas ceļiem dzīvību zaudējuši jau teju 60 satiksmes dalībnieki. Viennozīmīgi tas atstāja iespaidu uz kopējo satiksmes drošību, jo arī pēc valsts policijas aplēsēm apmēram 60% ceļu satiksmes negadījumos tieši ātrums ir tas faktors, kas ir bijis par iemeslu, lai notiktu šīs te negadījumas. Nelielu ātrumu pārsniegšanu varētu konstatēt nevis ceļu policijas ekipāžu darbinieki apturot autovadītājus, bet ar citu tehnisko līdzekļu palīdzību, piemēram, fotoradariem. Tas jau nenozīmē, ka tagad visus katru mašīnu stādinās, kurš brauks tur 52, 53. Tas jau vairāk tie 10 km/h būs priekš tā, lai tos cilvēks disciplinētu, lai viņiem būtu tā apziņa, ka par to tomēr ir paredzēta sots. Satiksmes ministrijai jautājums par soda piemērošanu vēl jāapspriež ar Tieslietu ministrijas pārstāvjiem un Saeimu. Ja tam būs atbalsts, tad jaunie noteikumi varētu stāties spēkā neātrākā septembrī. Uldis Birziņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.